Re, viss ēters ir te! Te vairs nevar stāvēt malā. Nevar teikt, ka politika un kultūra ir divas nesaistītas lietas. Tā pamatojuma nesadarboties ar Krievijas viesmāksniekiem, kuri nav pauduši skaidru nosodījumu Krievijas agresijai Ukrainā, skaidro Latvijas kultūras vadošās institūcijas. Vairāk par notiekošo Līgas Gaigales sižetā. Pagājušās nedēļas nogalē Latvijas kultūras ministrs vienpusēji nolēma lauzt 2002. Gadā parakstīto Latvijas un Krievijas kultūras ministrijas sadarbības vienošanos. Šāds līgums no trim Baltijas valstu kultūras ministrijām bija tikai Latvijai. Svarīgākais bija paziņot to, ka kultūras ministrijas dokumentu mapē nav vietas līgumam ar šā brīža Krievijas valdību. Tas būtu tas pats galvenais. Tas neizslēdz jebkādu kultūras sadarbību ar Krievijas māksliniekiem arī turpmāk, un tā var notikt arī ārpus līguma ietvariem. Arī Krievijas mākslinieku iecienītās Dzintara koncertzāles vadība pieņēmusi lēmumu sadarboties tikai ar Krievijas agresiju publiski nosodošiem māksliniekiem. Neviens šeit kāju nespers, nevienā koncertā, ne pa koncertzāles durvīm, ne tūmā. Neviens no šiem māksliniekiem, kuri nebūs pauduši skaidru nostāju. Un daudziem māksliniekiem, kuri šobrīd pauž kaut kādu nostāju, kuri vēl paudīs, viņiem pilnīgi noteikti būs kādu brīdi vismaz liekts iespējas uzstāties viņu valstī. Protams, ka mēs esam gatavi viņus uzņemt. Rīgas starptautiskā laikmetīgās mākslas biennāle Riboka šobrīd pieņēmusi lēmumu palīdzēt Ukraiņu māksliniekiem un institūcijām, atliekot iecerētā pasākuma rīkošanu. Jāskatās, kāda varbūt arī mākslas pasaules atbilde šai situācijai, ko mākslinieki var darīt. Mums ir komandā Krievijas pilsoņi, mums ir arī finansējums, tostarp no Krievijas bijis. Nē, tam nav nekāda sakara ar sankcijām, tas ir nesaistīts ar varu biznesu, kas ir atbalstījis arī Rīgas biennāli. Es saprotu tos, kuri nevar šobrīd publiski klāji atklāti paust nosodījumu pret Krievijas varas agresiju, tāpēc, ka ne visiem ir drosme un iespēja, jo šobrīd kopš vakardienas tātad tiem, kuri to dara, iestājas krimināla atbildība un draud reāls cietumsots. Arī Latvijas Nacionālā opera un balets turpmāk sadarbosies tikai ar viesmāksliniekiem, kuri pauduši konkrētu nostāju pret šo karu un pret Putina režīmu. Jau atcelts slavenās opera dziedātājs Annas Ņitrepko uzstāšanās aprīļa sākumā. Es vienmēr gribētu, ka māksla ir māksla un politika ir politika. Bet nu, tā situācija ir aizgājusi tik dramatiski, kad mēs vairs nevaram palikt vienaldzīgi. Bet lielākoties tomēr ir skaidrs tāds paudums no māksliniekiem, kāda ir viņu attieksme pret šo karu, pret šo Putina režīmu. Tāpēc paldies Dievam, ka lielākais vairākums tomēr ir stāv Ukraiņu tautas pusē. Lai paustu atbalstu Ukraiņiem, no pagājušās piekdienas Latvijas Nacionālās operas un baleta teātrs pirms katras izrādes atskaņos Ukrainas himnu. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.